Mūsu vēsture. Mūsu vēsture ir veltītajās monētās. Mēs lūkojamies pēc simboliem, kas spēj pastāstīt ne tikai par vienu notikumu, bet arī par veselu laikmetu Latvijas vēsturē. Simboli ir ietilpīgas, tēlainas līdzības, bet tās mēdz bieži atkārtoties. Tāpēc Latvijas kolekcijas monētās mēs cenšamies atrast jaunus, neparastus risinājumus un parādīt to idejisko bagātību, ko spēj ietilpināt tādi šķietami necili tēli, kā kompass, pumpurs, bize vai trausasnieku pārsliņa.